Labdien! Esat ļoti mīļi sveicināti Latvijas Kultūras akadēmijas Eduarda Smilja teātra muzeja Smilja zālē, kurā šodien mēs visi būsim kopā ar savulaik Smilja drauga, līdzbiedra un arī konkurenta Alfrēda Antona Briedrīša teātra 1975. Gada teātra fakultātes absolventi. Un tā kā ievadā ir arī paredzēts kaut kur nedaudz parādīt ekrānos, tad es saukšu pa vienam, un tad dāmas ies tur mazliet apstāties, jaunas, domāju, studentes, un kungs šajā, lai redzētu, kas tur notiek, un tad notiek kādu, es parādīšu, kur. Jā, man aicināt zālē teikt saraksta Lāsma Kugrāna. Toreiz bija uzvārdā Garkakle. Plumta Virkava būs, bet nav. Sarmīta Kvēpa. Kāptes Stūre. No 1975. gadā teātrī ienāk 14 jaunie aktieri – Lāsma Kugrēna, Iveta Braune, Gunta Virkava, Jānis Skanis, Jānis Kājeks, Valdis Lūriņš un citi, bet presē parādās kritisks viedoklis par viņu profesionālo sagatavotību, līdz ar to pārmetumi arī viņu pedagogiem. Maestro, paldies teikt! Mūs lamāja tāpēc jau uzņemšanas pašā sākumā, tikko mēs bijām uzņemti teātra fakultātē par to, ka nav varoņu. Ja, kursā nav varoņu loma atveidotāji, un tā arī mūs sauc par sutku un klēnu kursu. Ja. Respektīvi, cilvēki, ja, kas varbūt nākotnē aktieriski varētu tur pretendēt uz otrā plāna lomām, uz raksturu lomām un tā. Un es domāju, redz, ka mums ir tādas kampaņas, ja, ka mēs kaut kādā veidā, kāds cilvēks mēģinām, tā teikt, viņam kaut ko izdarīt, ja, nobīdīt vai vēl kaut ko. Ja mani atmiņa neviļ, tad tādā laikā viena daļa kritikas kaut kā ļoti spēcīgi kaut kā tomēr mēģināja kaut kur atrast jaunušām vājās vietas. Ja. Un viena no faktiski, ja, no viņa vājajām vietām tika pasludināts, ka tas ir mūsu kurs. Kaut gan es domāju, ja, pēc daudziem gadiem, ka mēs tomēr kaut ko katrs tanī teātrī vēl daram un esam faktiski izdarījuši. Ja, tā kā man liekas, ja, ka tā loze jaunušānam nav bijis tukša. Jā, un fotogrāfijās dažās. Varat uzreiz komentēt, ka šis tas ir rakstīts. Jā. Vienīgais komentārs ir, kad jaunušānam bija jubileja, un mēs domājam, kā viņu apsveikt.
naudiņas nebija, un tad mēs nolēmām tā, jāpiegāž tā skatuve pilna ceriņiem. Un faktiski tā ceriņa tradīcija mums ir kaut kādā veidā kursam turpinājusies, jo katru gadu vasaras svētkos jau 11 gadus un vairāk mēs tiekamies pie Jāņa Skaņa Čiekurkalnā. Un sākumā tās tikšanās bija kopā ar jaunušām, tagad ir bez jaunušām. Un par to mēs esam priecīgi liktenim, ka mēs, kas esam vēl šeit, kaut gan daudz no mums ir. Diemžēl jau arī citā valstī, jā, ka mēs varējām tikties, un paldies Jānim Skanim, un paldies brīnišķīgajai Nacionālās operas administratorai Jāņa Skaņa sievai Elgai. Tātad te ir pirmizrāda sabiedrības balsti kopā ar Alfrēdu Jaunušānu centrā, Ipsenlugā. Iet uz priekšu, jā. Te ir kolhozā. Man neviens nepateica, kurā vietā jūs kolhozā bijāt. Tas ir Smārdē? Tas arī Smārdē? Jā, tur bija pirmais iedzīvojums. Jā, un ko jūs kolhozā darījāt? Visu, ko? Mūs gandrīz arestēja, mēs pastaigā nokļuvām Vīrisko Sigina rezidencē. Meklējām bebrus. Mēs meklējām kaut ko citu. Bebrus mēs meklējām. Šeit redziet, Dārvis Pilsums, Armis Egliens, Valds Loriņš. Loriņš ir tas, kas ir pieliecies. Velka zirga grābekli, jā? Viņš vilcēs. Vilcēs. Jā, tātad tas ir Valdis, jā? Gunts Pilsums. Tas ir komunālā iela 2, tagad Vāgnera iela 2. Tur, kur ir... Jā, labi. Vērts tagad tas vārds. Nu, par tā sauto koju laiku droši vien Valdimī kaut kas ko sāstīt, tas ir pēc tam. Jā, tagad tikai tev. Bet, ja jūs ejat garām Krievu drāmas teātrim, tur, kur kādreiz gāja trolēbus, jā, un uz tās teātra ielas stūra, tur ir tā mūsu fakultāte bija 2. stāvā, un tur ir karnīca. Un viens no konservatorijas studentu lielākajiem varoņdarbiem bija ziemas laikā, vienalga var arī vasarā, pa karnīzi, tas ir, nu, cik metrus, vai daudz, jā? Platumā? Nē, augstumā. Nu, tur ir tā 3 stāvi. Nu, 3 stāvi, nu, par to karnīzi nostaigā Jānis Skans, kaut gan viņam nepieder rekords, rekords ir vienam no muziķiem. Jā, kurš vārdu sakot, domāju, kad ir aizmirsts kontrabas un koja istabiņi ciet vārdu sakot, uztraukumā aizgāja, iekāp pa logu, paņēma kontrabas, tā vietā, lai iziet pa durvīm, tāpat tās ir visu kontrabas. Tie vienmēr visiem, es mācījos mazliet vēlāk, es nedzīvoju kopmītnē, bet mums nodarbības notika tajā telpā un stāstīja par dažādiem, kas ir staigājuši pa karnīzi. Jā. Vai tā bija mūžīgā pelmeņa smarža, ka Bumbulīts cep pelmeņas, atceri? Jā, te ir sabiedrība balstos, te jau ir uzrakstīts, kuri ir uz priekšu, jā, skatieties, redziet, var pazīt viņas arī tagad. Jā, vēl uz priekšu, te ir dāmas, viss uz priekšu, jā, bija ar kungiem atkal. Kungu baigs mokēja. Jā, jūs tāds tērps dabūjāt? Paši šo. Nē, tie jau bija teātra uzvalda. Šeit jau kostīmāksnieks nebija, lasījāt no tā, kas bija teātrī, pareizi. Jā. Bet tur bija daudz. Tur bija daudz, protams, jā. Jā, reku daudz priekš, jā, un šāds dažās bildēs arī iekļūst, protams, mēģinājuma procesā. Aiziet vēl uz priekšu, vēl. Jā, vēl uz priekšu. Kāzu dienu, Helēna Romāno, par to arī šodien runās. Jā, vēl uz priekšu. Es tas tikai tādā kolāžā redzētu. Kāzu dienu, redziet, ja tas vecākais ir Valds Lūriņš, jā. Neimants ir ļoti jauns. Jā. Es tur vecumā. Tāpat kā tagad. Vēl uz priekšu, jā. Tas bija Mihaila Tublīnski studējums kāzu dienu. Pretējā centrā ir Vivija Thompsona. Tad ir sensācija, kur pēc daudziem gadiem dažām aktieriem klātesošiem var iznāca spēlēt. Jaunušām pēdējā režijā. Valdemār tā bija? Nē, es
Pēc tam nebija, ne? Nebija? Nē, tu biji jaunākais kurs. Tu biji vairs. Nē, es biju Kaut bija. Bija. Es ar Pūgu kopā pareizā nevēju. Jā, kāpēc tāda situācija bija, kāpēc viņi guļ zemē? Kāds atcerās? Nu, viņi noģēri tur. Domāju, ka tā ir sensācija. Un redziet, tagad tikai tuvumā nepalasīsiet šie, mums ir nonāca programmiņu, kuru bija skatoties izrādi aprakstījusi Māra Ķimele. Tagad es nelasīšu, tur ir viņas vērojumi, kurš būs, kurš nebūs. Jā, Lāsma zina to? Neko nezinu, labāk un arī negribu. Jā, bet tur ir pierakstīts, jā. Tātad tas ir tas, jā. Mums ir kā Mums ir dāmām, jā. Teku Imants Adermans arī piedalījās izrādē. Vēl. Un te ir tie, kuri, nu tā kā pēc manas sapratas, palika teātrī. Jā. Tā ir? Jā. Nacionālajā teātrī. Jā, nu drāmas teātrī. Laidi beidzās, mēs nadam un lūdzu ieņemiet vietas uz skatu. Labi. Nu tad ir puslīdz ērti, varat arī saulītē, ja liekas pārāk ērnā, panāciet uz priekšu dāmas. Nav? Lūdzu. Jā, nu tomēr ārkārtīgi skaista buķete šeit ir, jā. Un man tā kā mums ir zināms kārtīs tā runājam, jūs arī kādā brīdī var uzdot jautājumus. Parasti sarunās smieņu kabinetā, es to vienmēr saku, paši vien norunājam un neviens jautājumu neuzdod. Bet varam, piedāvājums, tomēr demokrātija. Un tā kā sākumā būs tāds, tā kā bija jautājums vienkārši, īss. Kāpēc katrs tomēr izvēlējās kļūt par aktieru? Jāpasaka, ir tādās 20 sekundēs. Jā, Valdemār, kāpēc? Gadījums. Nē, mana literatūras skolotāja Feldman, paldies viņai, viņi mani bīdīja par šo līniju un tur bija garš stāsts. Kurā vietā? Liepājas pirmajā ģimnāzijā es mācījos. O, ne, Liepājas pirmā ģimnāzija. Tad apsveicam skolotāji atsūtīja mums Valdemāru šodien. Liepāja arī. Jā, Liepāja. Gunta Virkava? Ai, es nezinu, man liekas, ka es no bērna kājas to gribēju. No cik liela vecuma kājas? Nu, tad, kad man sāka vadāt uz teātri, tas bija apmēram no 8, 9 gadiem tā. Es gāju mākslas vingrošanā. Iepriekš viss bija cirks, jā? Vispār tētis man gribēja sūtīt uz ekvilibristiem, gaisa vingrotājiem, bet tas bija pa bīstamu un pa briesmīgi man, jā. Bet es biju tāda lokana meitene un gāju mākslas vingrošanā, un viņš teica, tu tak vari to augstumu pievarēt, un tas būtu interesanti. Tad viņš man mācīja ar bumbiņām, žonglierē, tad ar riņķiem. 3 es varēju uzmest, vairāk ne. Un es teicu, nē, tēt, man būs cita laikam nodarbošanās. Bet ar mākslu kaut kas smaržoja pēc mākslas. Citu es neko nevaru iedomāties savā vispār dzīvē. Paldies. Jā. Hermanis Paukšs. Nu, es gan vairāk gribēju uzreiz būt par režisoru. Kad uz aktieriem man aizsūtīja bijušā universitātes rektora Indreķa Muižnieka, ar ko es mācījos vienā klasē, māte, kas bija dēls teātra režisora, Norvēta Muižnieks. Viņa teica, nu aiziet pamēģini, es teicu, uz ķīmiju, taču esmu gatavs, bet ķīmiju pēc tam. Netiksi varēsiet uz ķīmiju. Tiku. Tāpat jau nežīgi ir ķīmija. Jā. Un dramaturģija vēl lielāka. Maiga Sika. Nu, kāda acis saka, es saku, es neko nezinu, kā, bet acis zuflēja priekšā. Viņa man zuflēja, viņa saka, tā, nu, faktiski tas skolēnu teātris Rīgas Pionieru pilī, kur es, vai ne, daudz gadus pavadīju ar brīnišķīgo kolēģi Valdi Lūriņu, Jāni Cimermani, Rutu Rikši, un droši vien daudz aizmirstīšu. Freibergu taču. Edmunds Freibergu, viņš aizgāja ātri uz fakultāti. Un tā. Un līdz ar to tā turpināja, jā.
Tā pamazām. Labi, Zigorts Neimans, viņš jau faktiski pirms iestāšanās strādāja teātrī. Nu, es neizvēlējos, tas bija negadījums. Viss. Jā, arī tad jau, kad Aijā Žožo bērns kā tāds spēlēja. Nu, tad jau vairs nebija negadījums. Tas jau vairs nebija. Tas jau bija gadījums. Tas jau bija gadījums. Dācis Stūri? Nu, es iestājos zobu tehniķos un vajadzēja vēl kaut ko. Un tad paralēli iestājos kinoaktieru studijā, nu, un tad turpinājums bija teātra fakultāte. Nu, vienkārši bija jāmācās tālāk. Jā. Valds Lūriņš? Man ir pavisam vienkārši, jo es kaut kā ieraudzīju, atgriežoties no Sibīrijas, kas ir reālā dzīve, un tad pilnīgi nejauši sastopoties ar vienu cilvēku, kur arī Maiks zina, tā ir režisora Astrid Sevisko. Es iepazinu arī to, ka pasaule ir iluzora un var būt brīnišķīga, un es sapratu, ka es labāk savu laiku pavadu šī iluzorajā pasaulē, un tikai pa brīžam atgriežos skarbajā realitātē. Tagad atbildi Jānis Klausies, tas jautājums arī būs tagad, uz ko jautājumu atbildi Lāsma Kugrēna. Man ir tik neinteresants, cik vien var būt. Es neko citu savā dzīvē neesmu redzējusi. No bērnu kājas, no 2 gadiņiem, pa to Bauskas tautas teātri līdz pa Klēpjiem. Nu tā es arī kuļos. Sākumā Liepājā? Nē, tas jau vai dieviņi. Tas tik tā, 1 gadu, jā. Tā bija karjeras virsot. Jānis Skabas? Jānis, kāpēc tā kļūst? Vienā teikumā. Vienā teikumā, kāpēc? Nejauši. Mani draugi gāja stāties, un es viņiem līdzi. Tā bija Āboliņa. Nu, jāsaka tā kā es tāpat kā Valdis esmu dzīvusi Sibīrijā, man bija drausmīgi slikti zobi, bail no zobārstiem, un es taisījos iet uz zobārstiem. Bet draudzene teica, bet teātra fakultāte ir pirms tam uzņemšana, nu pamēģini. Nu tā es pamēģināju. Bet teiko jau tāds Stūri bija zobtehnika. Jā, nu es nebiju vēl, es tikai gribēju būt, bet es gribēju būt zobu daktere. Jā. Dentista. Jā, Andris Kvēps. Nu, man jāsaka tā, ka šodien man vainīgi ir literatūras skolotāji, bet tikai pilnīgi otrādi. Viņi teica, nu jau tu dzeju lasi tā kā aktieris. Es domāju, es viņai parādīšu. Nu, un sapazinos, man māte bija skoldirektora, sapazinos ar Paulu Butkeviču, un viņš man burtiski aiz ausīm aizvilka uz teātra fakultāti. Uz papildus iestāšanos, kad stājās toreizējais Dailas kursus tur iekšā. Mēs ar viņiem kopā bija. Gita bija, kas vēl bija? Iveta bija. Jā, Kristīna Brodniece. Nu, man jāteic, ka tā faktiski bija drīzāk tāda avantūra Balskriķe. Jo es jau vienu augstskolu biju pabeigusi, un kā jau es atkal tev ir par draugiem runājam, tad draugi teica, nu ko tu vari zaudēt? Nu pamēģini. Nu, es pamēģināju arī, būdam pārliecināta, ka nekas tam līdzīgs man nedraud. Bet nu draudēja, iestājos. Jā, un Sarmīts Kvēp. Nu tad jā, tad es arī pastāstīšu. Nu, man bija pilnīgi savādāk. Nu, es vēl līdz šitām brīdiem nekad neesmu gribēju spēlēt teātri, bet es esmu tur nonākusi pilnīgi, nu, es saku, liktenis man piespieja tur atnākt. Nu kā? Es ātri stāstīšu. Nē, ātri klausties, nu iedomājieties. Tagad tad vārds sakot tā, es aizēju pie savas draudzenītes uz dzimšanas skolas laikā, un tur ir tāds Rimeiks Valdis, viņš arī bija no Sibīrijas, un Ritas mammai tas draugs, un viņš bija kino populāru zinātnisko filmu direktors. Un viņš saka, kāda smuka meitene, vēl šito mēs filmēsim. Nu tā, piekdien esat zeltainā kleitiņā un tā tālāk. Es piekdien zeltainā kleitiņā stāvu tur, kur bija likts, ja? Nu ne tur kāds atbrauc nekā, un tā reizes 3. Ar sarkanā bluzītē un tā tālāk. Nu labi. Un tad man bija tāds bišķiņa aizvainojums. Domāju, nu vai zini, nu tā cilvēki parasti nedara. Labi, viss, ar to mums tā draudzība ir beigusies. Un tagad vasarā pēkšņi es dzirdu par radio kinoaktieru studiju uzņem audzēkņus. Es domāju, vot es tagad aiziešu uz turieni. Bet nevis tāpēc, ka es gribu būt par aktrisi, bet tāpēc, ka es principā tagad tur aiziešu. Aizēju, labi, tagad jau 9:30 vakarā, cilvēku šausmīgi daudz, viss jau tur notiek. Un tagad iznāk viena meitenīte ārā no tā zāles, kas tikko, nu, viņa tur ir uzstājusies,
Un viņi saka, jā, tur tie iedomājieties ar bārdām noaudzināt, un tas ir tā kā vasarā, visi tie režisori. Un iedomājās, nezinu, ko, es viņiem ar akcentu, ar visu nostāstīju, kā vajag. Nē, viņiem nav labi, viņiem nezinu, ko vajag. Es domāju, āga Dievs, ja? Nu, tagad man jāiet iekšā aizstāv. Labdien, bet man bija, torajā laikā uzvārdu Dreimana. Un es tā, aiz čausmām. Mani sauc Sarmīta Dreimane. Viss tā, pamodās 9 vakarā. Labi, un tagad uzreiz Liniņš saka tā, labi, parādiet kādu, kas tikko iznāca no zāles ārā. Mīlīši, kur tad vēl labāk? Kad es sāku to visu stāstīt, ja? Šķiet tur aiz smiekliem garīz no beķiem kritanos. Tādu atsaku tā, es tiku tā kinoaktieru studijā. Tagad jāstājās, labi, tagad, ko tad tālāk? Jāiet uz to konservatoriju. Labi, tagad ar vārdu sakot, Līniņš saka tā, bet neplātieties ar to, ka jūs esat kinoaktieru studijā, jo, saprotiet, drāmas skola un dailes skola, tas nav vajadzīgs. Labi, ka nevajag teikt, nevajag. Labi, tagad savu dzejolīt, proza, fabulu, tagad Baļonīt mūsu profesori, saka tā, mazais, jūs kaut kur esat arī mācījies pašdarbībā? Es saku, nē. Fērda sēž zālē tā, jo nezinu, ka nedrīkst neko teikt. Kā Dreimani, jūs taču pie manis mācījāties? Man mīļo saulīt, bet labi, ātri apķēros, saka, kā? Tad tā ir pašdarbība. Un tas izmisums laikam bija tik liels, ka atkal viss sāk smieties. Teicu, labi, varat iet. Tā es esmu tagad šeit jau. Jānis otrāks nav, tad pirmais aplis ir. Ja? Un tad otrs tāds īsais jautājums, kas bija studējot pats nepatīkamākais? Vai bija? Visas partijas vēstures un visas šitās te. Tas bija ļoti interesanti. Protams. Ja jums arī bija PSKP? Kā? Konservatorija tak skaitījās partijas augstskola ar mākslas novirzienu. Jā, bet vēl Eglīte jau ļoti skaisti lasīt lekcijas. Nē, Eglīte bija forša, jā, bet tur bija piemēram tāda, es nedrīkstu teikt to uzvārdu, neteiks, bet bija tāda viena pasniedzēja, tāda, kas ir rietumu māksla? Tas ir pliks sievišķis aptīts ar cūku zarnām. Uzved uz skatuves plikus sievišķi aptīna cūku zarnām, un vot tev rietumu māksla, vo! Jā. Tādā veidā viņi runāja. Docents Kinters bija tas teksts Bērtula no Dailes teātrī, kas ir metafīzika? Un atbildi tā, kas ar 2 koku neredz mežu, pārreizi. Bet visas konservatorijā tomēr pedagoģis runāja latviešu valodā. Nē, teiksim, nepalaidiet. Trakti nebija. Nē, es atvainojos, mūsu paukošanā pasniedzējs Ļebeģevičs no krievu drāmas. Viņš ar mums runāja krieviski, un, teiksim, paukošanā visas tās kustības joprojām es zinu, kas jašķīju kolu un daru, un vispār Latvijas pat nezinu, kā to varētu nosaukt. Jā, baletā jau ir franču valoda izmantot. Jā, Tur mums bija izcils. Kas vēl nepatīk bez teorētiskajām plāsmīm? Man ļoti nepatika Vera Baļuna, jo es viņai ļoti nepatiku. Un man bija pilnīgs abloms. Nedrīkst teikt krievu valodā, tulkojiet man. Jo viņai bija Valdiņš šausmīgs mīlos un Maiguts, vai ne? No Pionieru teātra. Tā man ir pirmā dzirdēšana. Un mēs ar Maigu tādas palīdzīgas, abas divas bišķiņ tādas, sātvaigas zilas acis, vai ne? Šķiltiņš šķīlu valodiņu, ko viņi man vienmēr bāz degunā. Man bija tēvs jau režisoros neklātienē beidzis un brālis aktieris. Tur nesen beidzis un brālis vēl bija kurs vadītājs, tā kā Kristīnīt mums pēc tam bija. Viņa jau zina, ko tas nozīmē būt kurs vadītājiem. Un viņa te vienā brīdī teica, man tie kugrani mazie, visi tie kugrani man līdz kaklam. Un ja nebūtu Aleksandrs Leimans, es pirmkārt būtu uzņemta 100 punkti, jo arī kinoaktieru studijā Sarmītis izgāzos ar lielu glīti. Pirmajā jāizstājos, jo citur nebija kur stāties. Tev nebija daudz gadījums kā man. Jā, man netrāpījās galīgi. Un otrs viņa teica, mazies absolūti, ko tu no sevis iedomājies, Brigitte Bardot. Jo man bija vēl Kaupēlu dzirnavā šitā mazā lomiņa, Leimans bija paņēmis, un viņš tā kā par mani iestājās, un es nebiju ļoti viņas. Un pateicoties viņai, es līdz šai dienai vispār nedziedu. Bet, ja dziedu, tad tas ir man drausmīgs pārdzīvojums, jo bija mums kaut kāds, es tik zinu, ka mums visiem bija jāstāv uz skatuvītes tajā komunāļkā. Jānis. Jurķi, nāc.
Nu, lagais viņai. Jūtīgi nāc. Jā, kādā apsēties tagad, jā. Es tūlīt pabeigšu. Es pabeigšu no plaši izvērsties. Jā, un ar vārdu sakot, bija kaut kāds uzvedums Krievu, kur mums visiem bija jādzied. Otra Mannai. Nē, kad... Tā bija viena... Kalakoļčik, tā ir. Tā bija, piedod, tā bija, Lāsmiņa, es tev bišķi papildināšu. Tā bija vienīgā reize, kad es atceros, kad viņš iznāca no zāles toreiz, ienāca pīpēt tā vēl, teica, 21 раз утра туманное. Ļebeģevs. Ļebeģevs, jā, viņš būs ļoti mīlīgi. Bet nu jādzied un es tā... Bet tas bija, iedomājieties, 21 reizi dziedāts vienu dziesmu. Un es tā maliņā jau zinu, kad negrib ne acīs, nekur tā bija stūrīši pie, un viņi tā staigā to savu krūtiņu uzmetusi, un vienreiz apmet to loku, otreiz. Un apstājas pie manis un saka, mazais kugrāni, absolūtu mut vaļā nevar, tu tā detonē mazais. Nu tā es līdz šai dienai nevaru. Detonē. Tā es detonē. Man Baļuna teica tā, mazais, kad tu tā sēdi un māja ar galvu, man liekas, ka tu visu saproti. Bet, kad tu uzkāp uz skatuves, es redzu, ka tu neko neesi saproti. Bet viņam bija 18 gadi, nu, visjaunākais. Viņi, protams, bija unikāli, tas ir nenoliedzami. Jā, nu vēl kādam ir kaut kas īpašs. Varbūt Lāsmī tā bija provokācija, ka viņi teica mazais, un tu saņēmi. Nu, es pie Baļunas aizbraucu pēc tam, lai tiktu par režisoru viņas kursā. Nu, pirms armijas man tā iznāca, ka es varēju nodienēt un uzreiz par režisoru mācīties. Pie Baļunas aizgāju braucu puķīteņus uz Jūrmalu, viņa man teica, mazais, es ar tādām grūtībām uztaisīju kolektīvu, ka es negribu, lai tu viņu izārdi. Pēc tam, kad tas kolektīvs viņu nomet, es domāju, nu redz, būtu paņēmus mani, es būtu izārdījis kolektīvu. Vēl jau ir viens interesants stāsts par Hermanu Paukšu. Pie Ļebeģeva atceries, tu taču nenāc, tur nebija nācis uz paukošanu šausmīgi ilgi uz nodarbībām. Un viņš teica, tu nenoliksi. Ja, bija tā. Atceries toreiz, nopirkt gaļas gabalu, jēlu. Etīgi neatceries? Nu, kā mēs ar tev ar mietiem. Nu, un ar mietiem cīnījāmies. Ļebeģevs bija, viņš saķērs galvu, viņš teica, što vi ģelajte, ļūdi. Jaunšans teica, bet tas bija lieliski. Tu par to vienīgi. Mēs nevis ar rapieriem, bet ar viņiem gariem mietiem. Jā, viens salūza tādējies, laikam. Bet visas pozīcijas bija pareizes. Tajā gadā mēs ar vairākiem kursu beidzējiem jūs esat lielākais sarunājamies par to laiku, kad studēju. Nu, studiju laika arī beigta, tāpēc arī šodien, jo tas tiek fiksēts vēsturī. Un tas, ko jūs stāstat, tad arī paliek. Jo kāds ir arī kāds pirmo reizi, jo šogad es sarunājos ar 56. gada absolventēm ar Antu Krūmiņu un Māru Zemdeku. Es sarunājos 2 gadu atpakaļ ar 60. gada absolventēm ar Ausmu Ziemeli, ar jau mūžībā Dinu Kveldi aizgājušo, tad ar 63. gada Āļina Matīs režiju, un tad ar 65. gada Dumpi Uldi. Tagad jūs tik daudz. Tā kā ir ļoti interesanti, jo pēc gadiem jau tās studiju laika atmiņas, nu, gan tas sliktais jau pazūd laikam. Nu, nē. Nē. Sliktais jau paliek, tas ir ļoti labi, ka ir kaut kas slikts. Es atceros no kino studijas, kad Ļebeģevs vadīja paukošanu, tad šajā pozā, kurā visām aizvien dāmām bija viegli, un liekas, ka viņš ar to viņam viena asa bija lietā. Viņam abas acis vai nepareizi. Jā, un tad tu palaidi augšā ciģeķi un atkal ciģeķi pareizi. Bija tā, jā. Galvenais, ka nevarēja jau zināt, vai viņš skatās uz tevi vai nē. Ja? Nu, tu tā tagad iecelsies, bišķi atpūtīsies. Nu, kur tev viņš taisnīgi rādās skatās? Mums vai neskatās. Tā kā visu to esam piedzīvoši. Jā, bet nu, tā arī Valdis Lūriņš ieteica. Jā. Es ļoti atvainojos, ka es nokavēju, bet es neteikšu, kāpēc. Es bieži nokavēju, bet jūs paskrējāt garām šeit Utratu Mannai. Jā. Jūs ziedājāt.
Visas un visi, es nezinu, cik reižu. Jā, 21. Katrs. Nē, visi kopā. Visi pēc kārtas. Visi pēc kārtas. Man nebija jādzied, bet man bija jāklausās kaut kur tai mazajā telpiņā. Un tā 21 reizi tā utratu mannai. Tas bija vietas ārprāts. Es to veltīju tagad. Šķīvi un nepareizi. Kāds veltījums bija? Jā. Viņš tā kā opernieks. Un vai jūs atceraties šo? Jā, tas ir uz lūži. Tas ir Bet es nezinu, kā jūs, bet es tiešām atceros, tāpēc, ka es varu nospēlēt. Ja ir krāsas. Es labāk. Es man soli. Es pastāstīšu kāmas par soli. Polijā mēs bijām kaut kādā tur ekskursijā, jau PSRS sistēma gāja uz beigām. Un es biju aizkavējies vienā ļoti krāšņā baznīcā, jo tur sākās dievkapē. Es vienkārši ārā netiku. Es vienkārši netiku ārā. Un tad, kad es biju ārā, tur, protams, mums bija piekomandēti īsti cilvēki un dusmīgi ļoti bija. Nākamajā dienā man bija sods. Uzminiet kāds. Man bija jānoliek ziedi pie padomju karavīru pieminiekta. Sods. Tagad būs otra, jā. Ja es atcerēšos. Bet tu dziedāsi arī. Jā. Mēs tev palīdzēsim. Es nekad nedziedāšu. Nekad nedziedāsi. Viņš ir gatavojies mājās. Otrāt tu mani, otrāt sinoje, Viņi šaļie, šizgledam pakritie, Nepaķels spogis, iedu neloje, spogis, šīca, davno pasavītie, Moškalēt dziedams. Bet kaut ko vēl var pat atcerēt. Nu, pietika krievu valodā. Varbūt Kaut ko Latvijas labāk, jā? Tiešām tie nav. Ļoti skaidrs valdies, jā. Lokālums mācīja, mums bija Silvija. Un otra, bet bija unikāla mums bija tā, kas nostādīja balsi. Ir Donāla nebijums? Nē. Viņa nemācēja spēlēt klavieres tā. Tālāk par mani viņa spēlē. Nē. Es nostādīju balsi. Slutskova bija tā, kas spēlē klavieres. Ar šitā sita ar to vienu pirkstu. Tā bija Bražīte, kas spēlēja. Spēlēja Slutskova. Slutskova. Jā. Tad to diafragmu mūžīgi čaļiem. Lūk, deši. Oi, forši. Labi, tā kā valsts bija atsūtījis arī tā kā plāniņu, tad bija Āboliņa lūdzu, iesāciet kaut ko par Alfredu Jaunušānu. Tad tu pastāst to gadījumu. Vārdu sakot, nē, es tad vairāk nerunāšu neko daudz par to, kas no mums ir iznācis un vēl vairāk, kas no mums nav neiznācis. Mums jāpasakās paldies absolūti visiem pedagogiem, kurus mēs šodien pieminēsim un droši vien, kurus varbūt arī mēs kaut kādu nebūsim atcerējušies. Bet zālē ir viens pedagogs, kuram mēs gribam pateikt paldies, kurš nekad nevienu sliktu vārdu par mums nav teicis. Un tā ir ilgadējā bijusī drāmas teātra, Nacionālā teātra, literārās daļas vadītāja Rita Melnets. Jā. Izteikumus. Man bija ļoti skaidrs, ka mans priekšmets, tie divi priekšmeti, laikam tur bija viens aizrobežu un padomu teātri, ka tas bija lielais akmens jums ceļā uz mākslas virsotnēm. Un tāpēc es jums netraucēju. Labi, kā tad bija? Tā, tagad es drīkstu. Jā. Labi. Par Jaunušānu. Es jau Valdiņam teicu, ja es stāstīšu par Jaunušānu, tad tas stāsts būs
Es un Jaunšāns, ja? Jo savādāk jau nevar, es jau varu tikai par savām izjūtām stāstīt. Un tad es pastāstīšu to vienu mācību, ko es no viņa atceros visu mūžu, kad es kādreiz palaidu, tādu saucamo gailīti. Tad viņš teica, kas tas ir? 2 metri bez galvas un pīkst. Un tad visi tā priecīgi jūs, tā riebīgi, jā, tā ir, jā. Tā bija, bet iestāja eksāmenos bija tāds gadījums. Vajadzēja spēlēt fragmentu no krievu lugas, no klasikas. Un fragments bija tāds, ka man bija kopā ar vienu puisi. Un man bija tajā fragmentā, viņš taisījās mani pamest, bet man bija viņš jānotur. Un mēs izdomājam, vai kaut kādu darbību darīt, jā. Labi, es noziedoju naudu, nopērku rupmaizi ķieģelīt, es griezīšu maizi, būs darbība. Mēs tagad sākam to fragmentu, es griežu maizi, pēkšņi atskan no zāles. Ko viņa tur dara? Maizi griež! Tev vīrietis jādabū, bet tu griedz maizi! Un tādā ārprātā es apstulstu, es saprotu, maizi griezt, es nedrīkstu, bet ko, lai es daru vispār, ja? Un Jaunšāns kliedz tālāk. Kas ir, ko stāv 18 gadu un nezinu, ko ar vīrieti darīt? Tad es kaut kā attapos, ka man ir ko teikt, un es teicu, man ir 20. Un tad atskanēja vēl trakāk, viņa ir 20, un viņa nezina, ko ar vīrieti darīt. Es sapratu, vāks, viss ir cauri, un viņš kliedz vēlreiz. Un mēs tagad sākam no sākuma, un man vienīga doma galvā ir, man jānotur tas vīrietis. Bet viņam jāiet prom, un kad viņš iet projām, tad es aiz izmistu un vairs nezinu, ko darīt. Es viņam klāt, blākšu uz zemes, kājas apķeru un turu, jo man viņš ir jānotur. Un tā tas fragments beidzās. Bet jāsaka tā, ka Jaunšāns bija mums tāds, maķinīt. Tāds tā kā, mums bija bail no viņa. Man ļoti bija bail, viņš uz mani briesmīgi kliedza. Jā. Tā viņš vienmēr teica, tajā čērkstošajā balsī, ja? Jā. Bet jāsaka, papildinot, viņš kliedza, bet ir bijuši gadījumi, kad mēs esam skatījušies viens uz otru un skatījušies ar abrīnu. Un viens no tādiem gadījumiem mūsu diploma darbā bija sabiedrības balstos. Jā. Par to paldies Jaunšānam un arī tam, kas tev stāvēja aiz muguras. Es par Jaunšānu gribēju vēl teikt. Jā. Kas vienkārši liecina par viņu kā par cilvēku. Mēs jau bijām teātrī, viņš studēja Ugunu nakti, un mēs bijām velnu bērni. Tur vesels bars uz skatuves. Viņš mūs sasauc, mēs tur stāvam. Viņš priekšā strādā ar, manuprāt, tas bija ar Lisneru un ar Astrīdu Kairišu, kur spēlē galvenais lomas, un mēs te vēlam bērni tur karalēkojamies, gaidam, kad līdz mums nonāks. Ir 15, 20 minūtes, jau 45, jau mēs tur stāvam, un sākam savā starpā tur vārīties. Un viņš tagad tādā uzbijauja tādā, ko jūs tur visi murkšķat kaut kādu tādu, un es nezinu, kas man bija uznācis, es principā savu mūžu cenšos noturēties, bet laikam kaut kas noplīst. Un es tādā pašā zvēra balsī viņiem pretim, ko jūs mūs izsaucat, te mēs 45 minūtes pa tukšo stāvam. Viņš gaiet nost visi. Un es domāju, viss savā man karjeru beigas. Pēc tam tas skats, viņš neko nesaka. Un pēc tam, it kā mēs pie šī fakta neatgriežamies, bet daudzus gadus vēlāk. Mums bija teātrī, mēs izlaidām tādu savu iekšējā teātra avīzi. Un man palūdz nointervēt Jaunšānu. Es aizgāju pie viņu uz māju, tas jau bija, mēs jau strādājām teātrī, bija pagājuši diezgan daudz gadu. Mums bija tā saruna, bet viņš teica, tu zini toreiz, ka tu man tur pateici to, es pēc tam padomāju un sapratu, ka tev bija taisnība. Es domāju, Jēziņ, viņš atcerās, un viņš to ir analizējis, ja? Cits režisors būtu man izsviets no teātra vispār. Ja? Tā kā, tas liecināja par viņu tādu lielu kā cilvēku, kā personības. Bet tas viņam ekstrēms gadījums, ka kā? Nē, nav ekstrēms gadījums, es varētu pastāstīt. Es tieši tā arī par Jaunšānu gribētu pateikt. Viņš tiešām bija
var teikt, ģeniāls cilvēks. Viņš bija ģeniāls, jo strādājot pie viņa, es sapratu, ka viņš arī vērtē tavu, kā sakot, domāšanu, tavus ieteikumus. Sākumā, kad mēs mēģinājām, es atceros izrādi, laikam Māju paradīzē, vai Māju Prāgā. Un man bija iedalīta mātes loma, kas tā kā mirusi, un viņš teica, autoram tur ir rakstīts, ka viņa tā kā piedalās pie visiem personāžiem stāv klāt, tad, kad notiek visādi dialogi, bet tev jāstāv aiz gultas. Un tā kā es biju iegrūst kaut kādā stūrī aiz gultas, un man bija ļoti daudz monologu arī, kas bija jārunā, ja? Un tik šausmīgi neatbilstīgi, un man tik ļoti nepatika, un es viņam runāju pretī, es saku, nu režisori, varbūt tiešām pamēģināsim tā kā autoram rakstīts, kad es piedalos, tā kā blakus stāvošu, bet skatītājiem neredzošu personu, ja? Tas būtu interesantāk, ja? Ko tu runā, liecies mirā, un tūlīti pirmizrāda, un muti ciet, un vispār stāvais gultas, un viss. Labi, es nostāvēju kaut kādas 2-3 izrādes. Un pēc kaut kādas 3. izrādes viņš man iesauc kabinetā, es domāju, es dabūšu pa kaklu, kaut ko es neesmu labi izdarījusi atkal. Bet viņš man iesauc, viņš saka tā, uztaisīsim rīt vai parīt mēģinājumus un pamēģināsim tavu variantu. Es saku, kādu variantu? To, ko tu sākumā liki mēģinājumos, man liekas, ka tev ir taisnība. Es biju vispār šokā. Un mēs pamēģinājām, un tā izrāda tiešām viņa kvalitatīvāk palika, goda vārds. Tas nav kompliments man, ja? Bet viņš, ka, iedomājieties, tāds ģēnijs, un ka viņš ieklausās otrā un aktierī, jā, es pārliecinājos, ka viņa cilvēciskās kategorijas ir diezgan augstas. Un arī mēģinājumā, kad mēs spēlējām Spānijas Izabelu, kad arī tā kā teica Valdemārs Šoriņš, ka viņš ir atnācis stāvēt miera stājā, un es, teiksim, tā kā spēlēju vecumdienas, man ir ļoti liels monologs, un tur ir pāži, kas stāv, un stāv kaut kādas 5-10 minūtes, un mēģinājums apmēram 3 stundas, un 3 stundas laikā viņš vienu teikumu man nepārtraukti mocīja, nepārtraukti. Es vairs nevarēju, visādākā veidā viņš saka, nav, ko tu runā, nav, vēlreiz lūdzu. Es mēģināju vēlreiz, un es jūtu, ka man asaras birst, man tek un tā tālāk, un es vairs nevarēju izturēt. Es teicu, stop! Man vajag pauzi! Viņš tā kā sarāvās, baigais klusums iestājās. Labi, Guntai vajag pauzi. Tas bija arī, es biju šokā vispār. Jā, tā kā cilvēciskās... Noticēja. Jā, tieši pie diplomdarba izrādēm bija atgādāja šurp literatūra mākslu, kur Hausmans rakstīja to recenziju. Un jūs tur bijāt ļoti slavēti. Vienīgā. Visa kursa. Man laikam nevajadzēja to atgādāt, es sapratu. Nē, tas ir interesanti, jo viesraksts ir vai teātri spēlēt ir viegli. Ja, tas ir, Hausmaņa garā šādā veidā. Un tad viņš tur arī dažās vietās necitējot rakstījā, ko domā diplomdarba skate, nav kārtējā izrāda. Diplomdarba izrāda paver skatu, atver logu rītdienai. Ja, tie visi vārdi, kas ir. Ja, un Kristīna, jūs, es sapratu, bijāt, tā kā kurs vecākā. Jā, man bija tas tā nelāda. Gods. Jā, bet parakstot, ko nozīmē tajā laikā kurs vecākai būt? Tajā laikā kursa vecākai būtu nozīmē to, ka es no Jaunušāna dabūju ciest visvairāk. Dabūju ciest par visu savu kursa biedru izdarībām un neizdarībām. Un es, protams, glābu, cik varēju. Bija viens otrs, kas ļoti daudz kavēja, un man bija tie kavējumi jāatzīmē. Kurš bija tas, kas ļoti daudz kavēja? Viņš šobrīd nav mūsu vidū, tas bija Guntis Pilsums. Un man bija jāiet katru pirmdienu uz dekanātu pie dekāna atskaitīties par visiem. Man bija jau viss tur jau sarakstīts, vai ne, viss bija atzīmēts. Es, protams, viltoju tos kavējumus, bet viņš man drīz vien uzķēra. Un vienalga, kā saka, viss tas, protams, es dabūju daudz pa kaklu. Un no Jaunušāna es atceros vienu tādu gadījumu. Vai tā bija kaut kāda skate, vai varbūt pat eksāmens, kur mums bija fragmenti jāspēlē.
Un no rīta visi jau bargā komisija jau sanākusi zālē, visi jau sapulcējušies, gaidām. Jaunušāns pārskata visus. Kur ir Česnovs? Nav. Neviens nezina, izrādās nav. Viktors nav atnācis. Tūlīt jāsākās skatēt. Viktor nav. Kur viņš ir? Neviens nezina, visi rausta plec, jo tajā laikā jau nebija ne mobīlo, ko mēs zinām, kur ir Česnovs, kārtējo reizi, kur viņš nakti pavadīs, Čierīša, tas te vietprātīgais zēns, vai ne? Viņš jau bija tāds brīvais putns. Protams, viņš uzklūp mani. Kur ir Viktors? Es saku, es nezinu. Kā tu vari nezināt? Es domāju, interesanti, man tiešām jāzina, kur viņš par naktīm, ko viņš dara. Bet ko es gribu teikt, ka Jaunušāns, protams, viņš bija bargs, bet arī mūsu dēļ arī viņam daudz nācās ciest, jo pie mums nākot viņš jau bija izgājis jau cauri jau konservatorijas dekanātam, jau saklausījies informāciju pa mums, ko mēs esam darījuši, ko mēs esam atkal sastrādājuši. Jau viņš nāca, jau mēs redzam putna ģīmī, kā mēs teicām, jau raksturojoši teiciens, putna ģīmī. Bargs bet kā lai pasaka, viņš par mums tomēr stāvēja un krita. Jo sākot jau, es to nemaz nezināju, bet vēlāk viņš pats mums visiem to izstāstīja. Es biju beigusi universitāti un faktiski man nedrīkstēja uzņemt konservatorijā, jo man jau nebija brīvais diploms kā auškāpam, man bija jāatstrādāt obligātie gadi, bet es biju kaut kā uzņemta. Bija atbraukas Maskavas komisija, un, protams, sasaukta visi, un kas tā paliek, kāpēc viņa ir uzņemta, viņa ir jāatskaita tūlīt, viņa nedrīkst mācīties. Un Jaunušāns, es domāju, tā viņa drosme tajā laikā stāvēt pretī, un viņš izcīnīja, ka es paliku un ka mani neatskaitīja. Tas jau bija pirmā kursā pašā sākumā, es taču nekādas tur ģenialitāti neuzrādīju iestāju eksāmenos, un viņi jau bija teikuši, kas tas ir vispār, viņai tad nav, te jau viņa būtu teicamniece, Nē, viņš teica, tad skatīsimies, kad viņa pabeigs. Pabeidzas arī nespīdoši, bet pabeidz. Ko vēl pa Fredi arī, pa viņa to cilvēks, laikam, pa daudz runāju? Es vēl varētu pieminēt, zini ko, no savas personiskās, tā sakot, vai ne dzīves, jo bija tā, kad es, ar vārdu sakot, ka mēs gatavojāmies beigt jau konservatoriju tajā vasarā, es gaidīju puiku savu dēliņu, jā, viņš man bija puncī, un ar vārdu sakot, burtiski mēnesi pēc konservatorijas pabeigšanas man puika piedzima. Un līdz ar to, tas puncis bija tāds, ka man bija jāspēlē diplomdarbi, un tad Jaunušāns teica tā, ja tas puncis būs redzams, tad tu nespēlēsi. Tad ar vārdu sakot, paldies Dievam, šoreiz man tur piepalīdzēja, tad man nopolsterēja, ka es biju šausmīgi resna. Bet saprotiet, viņš bija gatavs man nelaist diplomdarbos, jā, tāpēc, ka tev ir puncis. Es domāju, bet tas ir diplomdarbs, es varētu bez kājas spēlēt vai vienalga kā. Tas bija tas laiks, kad aktivisiem dzemdēt bija grēks. Jā. Hermanim ir tā kā nav daudz laika, Herman, tavs ir kāds teiciens par Jaunušānu vai par kādu citu? Par Jaunušānu taču stundu var runāt. Bija tā spilgtāki vienkārši piedzīvojumi, bija arī citi. Pastāv var izstāstīt tādā veidā, ka mums ar Šoriņu bija viena fragments, kurā es spēlēju ārstu Platonu Krečetu, viņš kaut kādu nelieti. Un viņš man iestūma uzreiz kaktā, un es nevarēju pakustēties. Un Jaunušāns teica par mani, ka es esmu nevis ārsts tur bijis, bet trešās šķirs sanitārs. Bet tad, kad sensāciju mēģinājām, es tur tādu ķesteru stabiņu spēlēju. Un es paskatos, trešais cēliens, visu laiku jābūt uz skatus jāsēž, bet neviena teksta. Es domāju, es taču nomiršu. Vai ko darīt? Tagad iet mēģinājums, es izvelku avīzi, samurzu un kā lēnām lavos ārā. Pēc brīža atgriežos. Pēc kāda laika atkal tāpat. Jaunušāns to sajūst. Tas tika atstāts. Jā, viņš vēl kaut ko no sevis tur pelīja klāt. Nākamais bija gājiens. Tomsona Irēna vienā skatā pēkšņi iesit man ar rokas sumiņu pa galvu. Es domāju, kaut kā jārēģē, bet kā? Es ņēmu un nokritu. Jaunušāns sajūsmā. Tagad ņemiet, nesiet viņu uz turien, mēģiniet noguldīt. Līdz ar to, man liekas, ir vispār sensācija, tas, ko viņš tur darīja, ka tas bija kā tas, ko viņš gribēja darīt. Tāds naturāls fars, tāds pārspīlējums, bet viņš, man liekas, pēc tā, ko viņš tur runāja, ka viņš mazliet kautrējās.
ar studistiem, jā, bet nu, tas viņš tā kā nav nopietni. Bet tā ir vienīgā izrāde, ko mēs tā nopietni arī paspēlējām. Jā, protams, kādreiz reiz, ka Jaunšānam jau bija, kā nevienam dots strādāt komēdiju. Ka viņš tik daudz izdomāja, visu, ko pielikt, tā ir. Ka viņš atliek Hermans tās, ko tagad stāst, viņiem jau ļoti patīk, ne? Viņš varēja nepārtraukt, likt vēl, viņam tā iztēle bija fantastiska. Es biju tava sieva, toreiz tā resnā sieva, posteriem. Un iedeva man klizmas to aparātu, ka es skrēju viņam pakaļ, ka viņš skrēja tu čaukstinādamiņš. Jā, un šāds pielīdz. To Jaunšāns pielīdz. Jā, viņam pamet kaut ko tikai, tas aiziet uzreiz tālāk. Jā, bet es atceros ar Jaunšānu tādu gadījumu, ka fragmentos, ka viņš dalīja lomas, man iedod atkal vienu 40-gadīgu pavedēju, un es aiz tām dusmām viņu saka, atkal man tās vecenes jāspēlē. Nākamā mēģinājumā viņš atnāk un saka, es teātrī savām aktrisēm pastāstīju, ko viena jaunā studente teica, kā viņas smējās. Jā, bet tā, te ir arī, protams, paldies. Paldies visiem. Jā, te ir arī stāsts, protams, arī par citiem. Vai par Jaunšānu Jānis Skani arī vēl kādas ir par Jaunšānu kā doma? Ar Jaunšānu saistās zināmā mērā mūsu kopā sanākšana vasaras svētkos. Pie tevis. Mēs izteicām to pateicību. Jā, mēs sievai arī izteicām. Jau pateicāt? Jā, tad viss kārtībā. Runā. Tas sākās, es paskatījos gadu skaitus, sākās pagājušā gadsimta 99. gadā, un 2008. gadā Jaunšāns aizgāja. Un tieši par šo aiziešanu bija 14. jūnijas. Tā bija beidzamā reize, viņš ļoti slikti jutās, bet, kurs sanāk un viņam ir jābūt. Un viņš teica, labi, tikai uz pusstundu. Viņš vēl atnes tādu ļoti labu brendī, kurš joprojām mums vēl ir, mēs tā pa lāsītei iebaudām, pieminot viņu. Un tās pusstundas vietā viņš nosēdēja, diezgan ilgu laiku, kādas 2 stundas. Un tad viņš jau bija slimnīcā, pirmajā slimnīcā, un bija pirms Jāņa laiks, pareizāk sakot. Jāņa vakars. Un viņš man lūdz, lai es atnesu. Viņš saka, teica slimnīcā dakteru un māsiņas un sanitāri, lai es atnesu kvasu, kādu Jāņa sieru, kādu pīrādziņu un kādus augļus. Dabišķi to visu sarūpēja un aiznesu. Un viņš ļoti slikti jutās, tas bija jau 23. jūnijas. Jā. Un viņš saka, tur viss tās muks pie tā galdiņas saliku, un viņš saka, un tagad pasauc dakteris un pasauc māsiņas, un es aizēju, un slimnīcā neviena nav. Nevienas māsas, viss kaut kur ielīduši, tie dežūrējušie, pirms Jāņa, ja? Beidzot pusaizdzeru sanitāru atrada, atvilkt to, vismaz tā. Viņš gribēja tiem cilvēkiem pateikt paldies, bet viņam tas bija ļoti slikti, un tajā dienā es nosēdēju pie viņa līdz 3. Tad es aizbraucu mājās, un tajā vakarā jau faktiski tas bija ar pēdējais vakars. Jaunšāns priekš manis nozīmēja ļoti daudz. Un tādā ziņā, ka iestājoties, teicu, ka es aizgāju līdz saviem draugiem, Igors Siliņš un tur vēl daži,
aizgāju līdzi vienkārši, kā saka, līdzi just, nu kā tad viņam, jo tie visi kino aktieri studijas un visi slaveni un viss. Un es tajā laikā vēl biju armijā, es biju sporta partā. Jā, Jānis uz fakultāti atnāca Šinelī. Jā, un es atnācu formā un viņi saka, nu, joks dzīdam, nu ej, aizej tu arī, jā, kaut ko, nu, visi aktieri un visi slaveni un visi kaut kur ir mācījušies un visu to. Nu, es izgāju visā tajā stulbajā krievu formā, HB, un kaut kādu dzejolīti norunāju pats, ko bijis atcerējis, kaut ko tālāks nezināju. Bet pēc tam, jā, man palaid uz nākošo kārtu, un nākošajā kārtā bija jāspēlē etīdes. Un man tur armijā bija kaut kāda aizņemtība, kaut kāda maršēšana, kaut kas, es nezinu. Katram gadījumam es nokavēju. Es nokavēju un visi jau ir beiguši. Palikusi ir pēdējie, paši pēdējie iet uz skatuves. Es saku, ar ko jūs ejat? Viņi saka, nu, mums tur ir viens kājas un divas bēres, ja? Es saku, nu, lūdzu, atļaujiet man uziet ar jums. Nu, es savu gadu, mans ir pagājis garām. Nē, tu nenāks, tu mums traucēs, tu mums viss izjauksi. Es saku, nu, es neko nedarīšu, atļaujiet tikai man uziet, es maliņā pastāvēšu. Es uzēju, viņi tur spēlē, viņi pārdzīvo, viņi raud, viņi smējās, viņi trako. Es stāvu tajā malā kā trako mājā. Un skatos un domāju, ko man darīt? Ja es šitā stāvēšu, tad tur es arī palikšu. Un es ieraugu, skatos, tur otrā pusē ir krēsls salauzts. Un es tā nemanot tā, lai tikai viņiem neiztraucē. Es tā aizēju līdz tam krēslam, paņem salauzts, jā, sačabina tās kājas un apsēžos un skatos. Un ar to viss arī beidzās. Un no tās viss tās etīdes es vienīgais biju palicies. Bet es domāju, ka tās bija Jaunšana simpātijas, jo viņš pats bija izgājis fronti un viņš bija pie Maskavas pirmajās kaujās mests pretī. Un tad jau latviešu strēlnieki gāja krūtis gāzuši, jā, kā. Un viņš bija ļoti smagi savainots. Un acīm redzot, viņu uzrunāja tas, ka es biju tajā armijas formā. Un pie tam tāds, jāsaka, tik dumšs, jā, ka otru, laikam, grūti atrast ir, jo es neko nezināju. Bet no tā brīža, Jānīt, piedod, man šķiet, es tagad saprotu, ka tas varēja būt no tā brīža, jo mūsu kursā skaitījās 2 domājoši aktieri. 2, tas bija Skanis un Grabovskis. Un pārējie mēs tur Tāpēc, ka pārējie visi zināja, ka kaut ko darīt. Es nezināju. Es stāvēju un domāju. Bet atceraties pie Baļunas, Buličovs un Pavļins. Abi divi. Mēs visu laižamies. Tie visi laimīgi. Mēs laimīgi. Tas ir tas dežu. Mēs zinām, ka tas vienmēr būs stundā. Viņi dialogu. Mazais bija mūsu uzmīlējis. Un abas divas, gan Grabovs, gan mani. Un es dublējos vēl, tu ierunājies par pilsumu. Es dublējos vēl ar pilsumu. Bija tā, ka dabiski arī visi studiju gadi, kā jūs saprotat, neviens nav svētais. Un notika gan baudīšanas, gan dažādi prieki. Un viens nelaimīgs vakars, es sēžu skapī, tolaik skaps bija nāvīgi populārs un baigi foršs, un tur satikās visādi mākslinieki. Sēžu skapī un skatos, kā Bergmans grauž, demonstrē, ēd glāzi, sagrauž, ja? Tur vēl visādi pazīstam. Un es tik laimīgs jau tik ierauju ar čau, ar visiem sasveicinot un ieraugu pilsumu. Es saku, Gunti, tev pie mazā jāmēģina. Viņš saka, es domāju, ka tu mēģini. Un mēs abi divi sēžam skapi. Jā. Dabiski, ka abi divi dabujām pa galvu, bet vienalga. Profesori mūs ļoti mīlēja. Ja Jaunšans lamāja mīlēdams. Un kas man no Jaunšana palicies, ko es vienmēr esmu domājis un centies skatos darīt, tas ir
viņš teica, nekad nesmējieties par cilvēku. Par cilvēku nedrīkst smieties. Ir jāsmējās par viņu stulbumu, par viņu vājībām, par viņu bezjēgu, bet ne par cilvēku. Un man tas tiešām ir kaut kā, laikam visus gadus, ko es esmu skatos, es strādājis, un man ir nācies diezgan daudz visādas komēdijas spēlēt gan ar Svetiņu, gan visur, kur citur. Un es esmu šo te paturējis prātā un centies to nedarīt. Vispār jaunšanas priekš mūsu kursu bija ļoti, ļoti labs cilvēks, kurš mūs mīlēja. Un mēs bijām viņa sāpņu kurs. Tur jau bija viss tas, jā. Ja viņš varētu, viņš visus paturētu. Viņam jau vispār bija dievišķa īpašība, viņam bija, viņš jau teātrī neaizmirsa par vienu cilvēku. Viņš atcerējās visus, viņš centās iedot kaut mazu, kaut kādu lomiņu, vai kaut lai katrs dabūtu kaut ko spēlēt. Viņš bija vispār ģeniāls cilvēks. Sigurd, jā, un tomēr par vienu vai jūnu. Ko vari pateikt, vai mēs vēl kādu? Es uzreiku. Jā, tur ir tā, rakstnieks, autors. Rakstīt ir tie, kas kaut ko, bet autors. Kas ir izdevās? Vai jūs beigsiet? Mums Izsēdināt. Zin, lūdzu runā. Attiecībā par Verdu Mihailovu, jā. Man ir tā, ka es ar šo izcilo personību satikos krietni ātrāk nekā kurs, kurā es pēc tam nokļuvu. Un tāpēc man tā pazīšanās laikam ir tā kā bišķi, nobriedušāka, jā. Pirmkārt, man būtu jāpasaka viņai paldies, ka es vispār nokļuvu drāmas teātrī. Jo viņa veselu plejādi no tiem aktieriem, kas bija pieteikušies uz sagatavošanās kursiem, vienkārši pateica, ka jūs nekam nedarat. Un, ja tā nebūtu noticis, ja es būtu ticis tajā fakultātes kursā, ja, tas ir tas kurs, kur bija Freibergs un Krause un Veltman. Jā. Tas Zagorskis un tur tas kurs, ja. Ja es tur būtu ticis, viņus pēc tam izdalīja pa visādām citām vietām, jo toreiz jau bija, kā saka, tā sadali un pa dažādiem teātriem es varbūt nebūtu ticis drāmas teātrī. Bet mūsu trīs atštaukas, ja, piedod, ka es lietoju tādu vārdu, ja, jo tas jau priekš sevis nozīmē kaut ko vairāk. Tas ir gods. Jā, mūsu trīs atštaukas mani, Maisa Kegona un Arna Līcīte, Jaunišķāns paņēma uz teātri bez jebkādiem papīriem. Un uz 4 gadus jau tur strādāju un pēc tam tikai aizgāju uz teātras fakultāti. Par to man jāsaka paldies Baļūnai, ka viņu izmet man laukā. Viņa kā personība bija, manuprāt, patiešām izcila un ļoti gudra un kā režisori fantastiski. Ja, viņai bija tāda, varētu teikt, tas, protams, balstās uz pieredzi. Ja. Viņa tad jau bija pietiekamos gados, ja, un bija daudz ko piedzīvojusi. Un līdz ar to, ja bija jāanalizē kaut kas par cilvēku attiecībām, ja, tad tur bija cepurnos. Viņi to visu saprata lieliski un mācēja arī mums to ieskaidrot. Neko tādu komisku, kas ir kā no viņas neatceros. Gribētos, bet neatceros. Bija gadījums, Zigīt, es neceros, ar ko mēs mēģinājām. Viņš saka, mezē, jums tad tik karsti ir. Piecēlās, paņēma tos bruņķus un tās bumbi. Tur tas pie mums. Un tad vēl par šo pašu tēmu viņa
Bet tas bija, man liekas, tur mēs visi kaut kā sēdējām Jā, šitā un bija Adermans. Un kaut kā viņi stāstīja tā mazie, jūs nekad nesaprotat, kas ir vienkārši un kas ir prasti. Vat, piemēram, ja jūs izdarītu to, ko es tagad izdarītu, tas būtu prasti. Bet es to izdaru, un tas ir vienkārši, tas ir tā vienkārši. Un viņa paceļ to brunci, pieceļās maziņi, novelk tā zilās bumbierienas nost, un viņa saka, nu jūs redzat, visi mazie, ja? Cik tas ir vienkārši, vai ne? Un mēs visi galvas, Adermanis, sarkans, pilnīgi, un mēs visi šitā. Jā, bet nu viņi ir vienreizi, kā personība, nu, neaprakstām. Kā mācēja iedot tev tādu knifu, tev neiznāk. Tev viņa man pasaka, mēs te paņem palas tagad to avīzi tā rūpīgi. Un it kā neklausies viņā. Un viss aizgāja. Saprot, no vien maz knifu. Viņa ļoti labi pārvaldīja, tagad saka body language. Viņa tā, nē man, šī roka tev uz tā ceļa. Tas tā pilnīgi domātājs jau, vai ne? Jā, vai ne? Viņa redzēja kustībā, vai tas atbilst iekšējai dzīvei. Jā, to viņa ļoti perfekti. Es tā neko komisku neatceros, bet tādu ļoti traģisku es atceros. Es nesmēķēju. Un nekad neesmu smēķējis. Bet paukšs pēkšņi atnāca, pēkšņi ieradās fakultātē ar cigāriem. Un mums bija tā telpiņa, pīpētāja, ja? Nu, es te gribēju izmēģināt to cigāru. Jā, es gribēju izmēģināt to cigāru. Tā kā es vispār nepratu smēķēt, es, protams, to cigāru tā sarīkos. Ja? Nu, nedod Dievs, man galvgrien. Un tagad es eju laukā, jāiet uz mēģinājumu, un nāk profesori. Es saku, Mazais, vai tu neesi slims? Tu taču esi pilnīgi zaļš. Ej mājās, Mazais. Mājās ej. Nu tā es tiku brīvībā. Imants Adermans bija jums arī. Bija. Tad ir pēc kopā spēlēja diplomdarbu izrādēs. Kāds bija Imants Adermans? Nu, man tad jāsaka tā. Tā bija tā diezgan dīvaina situācija. Atgriežoties pie tā, kad es jau strādāju teātrī, ja, mēs jau 4 gadus ar Imantu Adermanu bija kolēģi, ja, un sēdējām vienā ģērbtuvē, ja, un tagad pēc 4 gadiem es esmu skolnieks un viņš pasniedzējis, ja, un līdz tam mēs runājam uz tu un dzērām šnapu kopā, ja, un ko, bet, nu, un tagad tās attiecības ir mainījušās, un tāpat bija arī ar Irinu Tomsonu, ja, kas arī bija teātrī, vēlāk mums bija runas pedagoģi. Ar Imantu es atceros, pa priekšu es pateikšu, to, ka viņš bija ļoti prasīgs, galvenokārt pret sevi. Viņš bija ļoti pedantisks, ja, viņš vienmēr bija laikā, viņš vienmēr bija sagatavojies, viņš nebija tādu, kā saka, ko mēs šodien darīsim, ja, viņš to zināja, ko mēs darīsim, ja, un kā tas būs, un visi tie materiāli, ko viņš analizēja, ja, kas mums bija jārunā, ja, es biju pārsteigts, ja, jo sadzīvē viņš tāds it kā ģērbtuvē nebija, ja, viņš bija tāds, tā kā varētu teikt, vienkārši cilvēks, ja, bet tur viņš tomēr atstāja tādu iespēju, kad viņš drīkst mūs mācīt. Man tāda komiska epizode, es atceros no mūsu pirmās tikšanās, kad mums, kā es teicu, tos 3 atštaukus paņēma uz teātru, un jau nākamajā dienā mēs bijām jau pirmajā mēģinājumā, ja, un šāds mēģināja Ļubovi Jarvaja, tādu pilsoņu kā ar gabaliņu. Un tas mēģinājums tagad beidzās, un man ir ierādīta ģērbtuvē tur tā vieta, ja, kur arī varētu sēdēt, un trups pārzina man pasauc un saka, Zigur, ko jūs darat vakarā? Es saku, neko. Jums būs jāatnāk uz izrādi. Es saku, paskatīties? Nē, piedalīties. Un es saku, jā,
jums tur gribētu tev ir ierādīt. Es saku, jā, nu, kostīm būs, mums vienkārši Gideonsons Edgars ir saslims, jā, un tur tāds zvejnieki puiši jāspēlē. Jorģis skandāls bija tā, nu, tā čaļi tur. Viņš saka, jums tur jaunie aktieri, Ģirs Jākovļevs un Ins Burāns jau parādīs, jā, jaunie aktieri. Jā, parādīs, jā. Un tad mēs sēžam tā ģērbtuvē, un Imants sēž man pretī, tā kā šorīši tagad, ja, bet starpējas spoguls, ja. Viņam savs spoguls un man, ja. Es redzu viņu ģīmi. Un redzu, ka viņš kaut ko krāso uz seju, bet es neredzu, no kurienes viņš to ņem. Man ir savu kastīti, viņam savu kastīti, ja. Un es tā skatos, viņš kaut ko uzliek tādu. Es arī, bet tad, nē, nav tāds. Mēģinu nosmērēt. Nu, rezultātā es biju sakrāsojies tik briesmīgi, ja, kad, nu, tā bija itāļu lupa tomēr, ja, tur viss taisījās tā kā iedeguši, ja, tādi, ja, nu, tādi tumšāki, ja, bet es noteikti izskatījos, es nezinu, nu, tā kā kaut kāds, nu, un viņš vēl taisījās bišķi vecāks, Imants, ja, acīm redzot, ja, un viņš bija tāds svītrs, kā saviltis, nu, tā kā krunks jau uz pieras, ja, un vaigos, ja, nu, es arī tāpat esmu. Es droši vien izskatījos pēc tādas, nu, kā saka, samocīta, izkaltuši virsājuši, ja. Un tā mēs reiz ejam, un tas Imants pirmo reizi tā paskatās uz mani. Nu labi, priekš pirmās reizes labi. Tā mēs nospēlējam to gabalīnu. Tā. Bet Imants, es atceros, jā, nu, viņš sadzīvē bija ļoti interesants tipāžs, ja, jo es atceros, viņš arī, nu, labprāt mīlēja stāstīt anekdotas, viņam arī izdevās, jā, viņš tā mācēja tā lēnām un tā, nu, forši, jā. Tu zini, ka mēs braucām Ziga to dzejas uzvedumu, tad mēs tad diezgan pačupojāmies, tā kā viņi kopā atceries. Jā. Ne Rudu, mēs toreiz Pablo, ne Ruds tas uzvedums bija. Tā jau mēs tur braucām. Kurš pedagogs jums uz kolhos brauc līdzi? Neviens. Lūriņš. Lūriņš? Viņš mums brigadieris. Viņš bija pedagogs. Kurš nebija kurators, ne? Mums bija Lūriņš un Dats Stūri bija. Lūriņš bija. Viņš bija tas, kas saprāt. Bija intrigas, Jo tu jau kaut kur samazinās. Nē. Noderīgi. Viņš bija tas, kas dalīja tos kartupeļu lauku garumus. Un tāds ir, kurš tur to no vietas pārsprauda tālāk? Kā man bija lauka gals. Mums ar lāsmu. Un mēs lasam kartupeļus, un mums ir lauka gals, un tas lauks paliek ar vien garāks. Un katram ir iedalīts sava tikai tā ar stabiņiem. Mums paliek ar vien divreiz jau garāks tas lauks. Un es saku, Valdi, nu kaut kas jādara, nu nevar no stabiņa jāpārliek. Viņš saka, ne, jūs tik strādājat, liekat, darat. Es teicu, tu esi bolševiks, komunists, jā, pāri pa visu lauku. Bija tā, Kugrēna ar Daci piecēlušās laukā. Kolhozā padomi Latvijā. Mēs jūtam, būs sūdi, kā Ieks Janks saka, mierīgi lasam kartupeļus. Atskan no lauka Dacis balss. Lūriņ! Tu komunist! Tu vari rauties par 9, bet es esmu Būdzemē. Es gribu savu mazu zemes gabaliņu apstrādāt. Tā Pēc tam pie pusdienu galda, ja? Pēc tam bija kājacēnām turīt. Jā, kājacēnām, nu stāst pat. Nē, stāsti. Es tik atceros, ko skatu, viņi tur sēž pretī galvam. Es arī atceros to skatu. Jā, un tie strīdi vēl nerimstās, un tā Dace tā viņi skatās. Un paņem kefīrs, ja piena glāze. Nē, tā bija tāda piena glāze vai piena zupa. Piens.
Nē, piens. Piens glāzi, piens. Un Kājēks Janka tā kā arī smējās, un viņš valda frontē, jā. Un tā tas skatās, un tā Šķiru cīņa. Tagad būs tā. Un tu piena glāzi. Juks Kājēkam smējās. Bet paklausies, tai mirklī bija tā, kad es paņēmu to glāzi, es biju nokaitināta. Kājēcēns man bija nokaitinājis. Un ka es paņēmu un gribēju viņam visu ģīmi iešaut. Bet iešauju tā kā garām drusku. Apdomīgi. Drusku garām. Un viņam bija bārda uzaudzēta. Un es skatos, ieraugu tādas baltas lāses. It pa bārdu viņam. Tomēr prātīgi. Drusku. Tas kaut kos tomēr noderēja pēc tam teātrī arī, ne? Jā. Tad, kad ir lauks. Vēl jau bija padomu jaunatnē vārdi sakot, padomu Latvija bija tas kolhos. Kā? Mums bija Saules pagastā bija? Pie tūkums. Vārda bija pirmā kursā. Otrā kursā bija padomu Latvija. Tur jau mēs vairs nebijām vieni. Tur mēs vairs nebijām vieni, tur bija korteģi. Bet vislabākais bija tas, ka mums bija izcili divi šefpavāri. Žānis Valds un Andis Kvērs. Tiek atveska cūka. Vārdi sakot, un veči, protams, piesakās, ka viņi uztaisīs mums ritīgs pusdienas. Nē, tas jautājums tāpēc, ka mums patvainojās vadība, kad šodien tieši nav vēl pavārs. Rīt viņš būs. Vai mēs paši neesam ar mieru sagatavot to ēdamu? Nu, viņi sagatavoja to vienu dienu, mēs ejām karbanādes, atlikušo kolhozu daļu mēs ejām speķi. Es atceros to speķi, un man liekas, daļā, varbūt es to tagad izdomāju, bet man kāpēc liekas, ka mēs jau labi slādējām ar tiem speķa gabaliem pāri galvam. Varēja būt. Jo kaut kas tur bija no tāds, ka mēs bijām tādās dusmās par tiem kartupeļiem. Un tas speķis un visu un izlījuši. Es pēc tam mēnesi gulēju slima bronhīti, jo Valds mūs dzina, viņš mūs dzina uz lauka. Viņš mūs dzina. Komunists. Neko darīt, kur viņš piedzina. Jā, Helēna Romāno. Nu, burvīga, viņa bija es tāda tikai kā... domāju, viņa bija tīrā Baļunas skolniece. Jo viņa arī tā dzīvoja savu dzīvi, manā skatījumā, jo es jau viņu tik daudz nepazinu. Es pazinu tikai to laiku, kamēr mēs mācījāmies. Bet to, kad viņa arī atnes, mēs atbraucām ar izrādi no Liepājas Nacionālā teātrī, spēlējām izrādi, un pēkšņi man pēc izrādes, liekas, kas liepājniekiem tur pazīstami nes ziedus dod. Un uznāk no Romānova un iedod man puķis. Man tas bija tāds, apmīļo, sabučo, ja, kad tu esi viņas bērns, ja, tā kā viņas. Un tas, kad es tā vēroju, ka viņa nāca ļoti vienkārši ģērbusies. Viņa bija tāda kā Baļunas skolniece, jo, kad es aizgāju sagatavošanas kursiem pie Baļunas, sarkanos svārciņos, sarkanā vestītē, melnā blūzītē, Baļunas skatījās, teica, mazais, tā neģērbjās aktieri. Aktieri ģērbjās pelēki, bet uz skatuves. Tad virmo, tad spīd. Un viņa bija tāda. Viņa dzīvē bija ļoti, kā gāja pa ielu, neviens nevarēja pateikt, ka viņa ir aktrise. Vai ne, viņi tiešām ģērbās tādos mētelīšos, es atceros tādos pelēkos. Vai bija kažoks? Bija, bet tas bija varbūt... Jo viņa stāstīja, kad vienreiz viņa ir izšimpēta pa telefonu, viņa to mums visiem stāstīja. Pa telefonu viņa esot paziņots, ka jāiet sagaidīt kaut kādi augsti viesi, un visas, kurām ir kažoki, visām ir jāierodas no teātra tām aktrisēm. Un viņi uzvalk kažoku un nekā tāda nav. Tas bija vienkārši tāda izjokošana. Tad no tā es atceros, ka viņai bija kažoks. Un tad mēs arī, viņi ļoti interesējās arī par studentiem, redz, kas bija beiguši, kas bija tā kā viņas. Tā kā viņas bērni, tā kā viņas. Jo viņai, man likās, tāda mājas dzīve, tāda sevišķi nebija, jo mēs, kad bijām vienreiz atbraukuši no Liepājas, arī viesizrādes bija Dailē.
spēlējām, un es pēc izrādes nācu pēc dienas izrādes ārā un satikos tieši ar viņu. Mēs kādu pusstundu uz ielas nopļāpājām. Viņa teica, es negribu iet tā uz māju, es tā, var teikt, runājām par dzīvi, par mākslu, par visu ko. Jā, viņas dzīves biedrs jau bija mūzikas akadēmijas profesors. Jā, Šelego. Bet es nezinu, kāpēc viņa, man liekas, viņa nebija tāda, kas mājā, kas gatavo ēst, kas... Mēs nesen dabūjām ļoti interesantu dienas grāmatu vācu valodā, jo viņa tad bija jauna, skolniece. Tad, kad pēc kara daži vācieši bija šeit apcietinājumā, viņa katru dienu nesa viņam maizīt. Slepnus. Un tagad mēs meklējam kāds, kas ir slūkos, un tas vācijas rakstīja viņai, faktiski vēstules dienas grāmatā. Viņa ļoti sadraudzies caur žogu. Jā, Romānov caur žogu sadraudzies. Tas ir Romānov, tas ir fantastiski, jo nekad tā nevar iedomāties. Kādreiz kāds varēs to rokrakstu iztulkot, un tad mēs uzzināsim brīnišķīgas lietas, jo viņa bija tāda, kas man liekas daudz slēja par savus dzīves, principā. Tāda jums arī bija, jo viņai bija lietuvieti, viņai bija temperaments, tā kā viņa lādēja būt vēļņos māte, kā viņa nolāda vārdu, tā neviena aktrisa nav atļausies tādā līmenī. Interesanti, es iestudēju tādu Bardis cilvēka balss, un toreiz paaicināju franču valodā, es tā kā interesējos. Un tad viņu par konsultanti valodas Romānovu. Un tad viņa tā uzplauka to valodu, viņa teica, viņa tā atzinās, ka viņai jaunības tāda aizraušanās bija Žerārs Filips. Es pareizi pateicu? Jūs tagad tie aktieri. Ir Žerārs Filips, jā. Jā, un viņa tā teica, ka tas viņas tāds dzinols bija. Nu jā, vēl Mihails Kublīnskis taisījums izrāda arī. Man likāt ļoti īpatnīgi, ka viņš Rozovu taisīja. Tas ir kāpēc Kublīnska neizskatās. Viņš jau parasti domāja ņem tāds, viņam vajadzēja būt tipsenām nevis, Es domāju, ka viņam to vienkārši sadarbība bija, kas ar Mihaila Kublīnska lāsam bija. Viņa bija galvenajās lomās, bija abas meitenes, Maiga un Dacīte. Mēs dublējām. Mēs tagad tā saskatām. Un viņas bija tās jaukās meitnītes, un man redz visu laiku, visu to faka laikā, jo saka, tā Baļuna man uzlika to štempeli, sārtu vajag zilas acis, šiltiņu, šķīlu valodiņu, tā es arī visu laiku. Un tad pastāvīgajos darbos, es ļoti daudz pastāvīgajos strādāju ar Valdi, un ar Kajekjānīti ļoti daudz. Un es vienmēr meklēju tādas dramatiskās Ļubovi Jaravāju un Lieniņē. Lāsa bija Ļubovi Jaravāju? Nē, tas ir cits. Nē, tas ir patstāvīgais. Tas ir patstāvīgais. Tur es pati tādus, un tad bija Bērziņa Liene, bet tad jau, kad samīcīta jau sveķām un apspiest, un ka jau cieta palikusi un tāda. Un Irīna Tomsona man ārkārtīgi daudz fakultātē ir devusi Irīna Tomsona, jo viņa man atrada vispār balsi, jo Adermanis man kaut kā viņam patika tā, mēs tādas smaigas tās meitenes. Viņam vispār meitenes patika. Viņam vispār meitenes ļoti patika. Bet tas taču labi. Kur tu to ņēmi? Es nezinu, varbūt jauc kaut ko. Tā liekas. Un tāpēc viņš uz tām augšām, un es jau tā, jo tur čiepstēju, un man pašai nepatīk, un Irīna kaut kā atrada to balsi man, un Irīna mums bija tāds ķēpausis, Selindžera fragments, kur pēc tam Jaunšāns teica, mēs taču kopā spēlējām. Mēs abas kopā spēlējām, abas divas. Irīnas tas bija? Jā, Irīna mūs konsultēja, tas bija pastāvīgais darbs, bet Irka konsultēja, un pēc tam Jaunšāns teica, mazais, tad tu esi tagad tā kā pārsteigts, jo tu tagad tā kā tā Lidija Freimana, tā. Lidija Freimana jau tāda, tas lielākais kompliments no Jaunšāna. Un tā kā Irka es esmu ārprātīgi pateicība parādā, un Irka vispār mūsu kursu tusēja, jo viņai bija drusciņi arī tāds mīlestāsts mūsu kursā, un tāpēc viņa arī, diemžēl,
noņēma nost, kad Sluckovs to uzzināja, un tā, tad viss tad izbeidzās, un tā. Nu, un pa Miku bija, man tas pārsteigums bija vaiprātīgs, jo iedeva man to klavu, kas ir tā liktenīgā mīlestība. Un Zigim, tu biji tas čalis, vai? Mēs dublējam. Tas čalis. Tas čalis, tu biji. Mēs dublējam. Jūs abi bijāt tie čaļi, jā. Un, nu, tādi mīlestība, kas ir tā klāva aizšāvusies prom kaut kur, un viņš tagad precās, un viņam ir kāzas ar šo brīnišķīgo jauko meiteni. Es biju tik laimīga, ka es varēju spēlēt ne tik jauku meiteni, ka es varēju būt tāda, nu, kaislīga kaut kāda sieviete, ja. Un tā bija, es nezinu, kāpēc, nu, Jaunžāns man nebūtu tādu lomu devis, jo man, piemēram, sabiedrības balstos mēs kaut Guntu dublējāmies, mēs bijām, es tagad šito domāju, es tik atceros, kā mani sauca, es biju Dīna Dorfa, sabiedrības balstos, bet ko es tur darīju? Es pilnīgi neatceros, jo tas uztraukums no tā jaunušām un tā vājprātīgā atbildība, drausmīgi, ka es pilnīgi neko neatceros. Es tik zinu, ka es visu laiku skrēju, mazgāt matus aiz tā izmisumu, jo gāja stundas, mums bija, un es tik mazgāju matus, nezinu kāpēc. Un tad mums bija sensācija ar Argutu Keirānu. Mēs bijām tā, Emīlija un Argutīši bija man brūdgāns, mēs bijām tādi, jaunieši, protams, mēs bijām jaunieši. Maigai bija šausmīgi skaista loma, Maiga ārkārtīgi labi to lomu spēlēja. Kas tur bija tā Kātiņa kundze, kas tur bija tā? Un kā Maiga, ļoti labi, un Īveta, un visi bija labi. Un man atkal šitā meitene, atkal labi izītē, un ar Argutu mēs apdivu kopā. Skolniec. Un skolniec, jā, kas raksta dzejas un tā. Un Īvetī bija man mamma, brau, un Īveta un tā. Un tā ir tas Jaunžāns atkal lamā mani un lamā, un es jau izēju, zinu, tai koridorā un stāvu pie tās savas ģērbtos tur un raudu, un Arguts vēl pienāk klāt. Viņš vispār ir ģeniāls, viņš mums bija tiešām, nu, tik neordinārs kā Arguts, jā. Tāpēc viņš radio bija. Un viņš bija brīnišķīgs tembrs, balss, viņš radio bija. Un viņš pēc tam mūsu kursam tā pieslēdzās, viņš bija Amerikā, viņš brauca vasarās, un mēs ļoti. Anglijā. Nu, lūk, un tā ir tas Arguts, viņš man tā pienāk klāt, tā šausmīgs izsniegt. Viņš saka, tu neuztraucies. Es šovakar bišķiņ palasīšu tur to skats. Varbūt man jāzina, ko tu tur runā. Saprot, nu tāds. Par Argutu vēl jūs citi pastāstīsiet. Es tagad pabeigšu pa Miku. Un tad tālāk. Nē, jo man pa Miku jautāja. Es vienkārši aizpildēju. Es aizpildēju līdz Argutam un tā. Es biju tik pārsteigta ļoti, ārkārtīgi, ka man tā klāva, nu, man tā patika un viss, un Ziksīt mums mīlas stāsts, un Andulīt. Un tagad viņš tikai tādu vienu, ko es atceros. Es zinu, ka man patika tās sajūta, tās sievietes izjūtas, tas iekšējais pārdzīvojums. Jo Miks tā kā nelika, tā kā, nu, viņš nerādīja neko priekšā, un tas bija tik jocīgi, ka es pēkšņi varēju darīt kaut kā to, ko es pati, jo tomēr, nu, mēs bijām pieraduši, ka jāpauz tas, ko Freģinka, kā mēs viņu mīļi saucam. Un tagad, nu, man jāiet ārā pa vārtiņiem, un tagad es jau izēju pa tiem vārtiņiem, un tā, paldies Dievam, nu, jau es esmu nospēlējis, es esmu pa vārtiņiem ārā, un no zāles atskat. Un tagad kliedz! Es saku, ko? Tā. Klavas vairs nav, esmu atkal mazā, zini, jau ar vizītēm, atpakaļ jau skolniecīt jau savām. Ja kliedz, es tev saku. Es saku, kāpēc? Neprasi man, kliedz! Un viņš man tā kaut kā iedeva, zini, tādu tā kā, un es tais kulicēs, es zinu, ka es, nu tā ritīgi. Nu, tad tas arī laikam bija tas kliedziens, kas tālāk pavēra, teiksim, manu sadarbību. Fantastiskā. Nu, viss, es pateicu. Un es tagad runāšu par Šūrim. Viņš sēž, paskatieties, cik klusu viņš sēž. Piecelies par tevi runā. Jā, par tevi. Man bija jādejo Vestsaides stāstā ar Argutu Keirānu. Nu, viņš jau tā apmēram tā kā tekstu nezināja partneri, viņš arī neredzēja, ar ko viņš dejo un ar to vai ne. Un kaut kas notika, un es šausmās, nekas nenotika. Nu, neko nevar padejot.
Un kaut kas, paldies Dievam, viņu notika, un mani salika ar šorību. Nu, mīļie, šis donžāns, šie pagriezieni mums un cēla augšā. Nu, es sajūtos, ka es varu dejot. Paldies Tev. Neatcerās. Tas nekas, bet es atceros. Es par Kublīnsku. Jā, mums arī no Ivetas Braunas. Tu tev bija. Jā. Bildēs, kur šodiņš ar Braunu. Jā. Kā es viensācu. Jaunušās man bija uzlicis par to saucamā pavadēju. Viņš mani redzēja tikai Donžānu un tādu pavadēju. Tas, kas to redzēja. Tieši tāpēc ar Kublīnsku tā mūsu sastapšanās bija bišķi savādāk. Miks, manuprāt, ļoti mācēja ap sevi saindēt ansambli ar to savu ideju. Jo tajā brīdī, tad, kad mēs ar viņu strādājam, vismaz man bija tāds sajūta, ja? Nu, viņš bija tā kā tēvs tai mūsu grupai, ja? Viņš runāja, viņš prāt aizdedzināt ar to savu ideju. Kaut gan aktieris, mēs konkrēti par sevi runājot, ja tu vispār nezini, ko tu tur spēlēs, bet viņš to ļoti prata. Protams, man tā pirmā lielā sadarbība bija Romeo un Džulieta, kur tā Merkūcija loma bija, kur viņš man ļāva. Tā kā Lāsma saka, līdz tam mums jau bija Jaunšāns, viņš pateica priekšā. Ja? Un pie Jaunšāns ātri iemācījos viņu atdarināt, un viņš man lika mierā. Bet tie, kas tur mēģināja kaut ko savu taisīt, tos viņš drusciņi tur var pačaklēt. Bet pie Miķeļa tas bija savādāk. Ja? Viņš tev palaida tamī pļavā, bet viņš prata uzlādēt. Un tālāk bija jāmeklē tas virziens, ja? Kurā iet, kā izpausties. Ja? Konkrēti par Merkūciju runājot, es sapratu, ja es kaut ko sevi nelauzīšu, ja es palikšu tas pats bombardmans, kas tur nesanāks. Un es pārspīlēju, tur kliedzu un auroju, man pat kolēģi, man liekas, pat ziņas teicu, ko tu ņemies? Jo drusku šitāds. Es arī sapratu, ka tas viss ir pa daudz, ja? Bet es sapratu, ka man vajag kaut kur uzlikt bišķi augstāk. Pēc tam varēs atkrist atpakaļ. Un arī pēc tam vēlākos arī iestudējumos pie Mika, kas man ir palicis, ir tas, kad viņš prata savākt kopā un saindēt ar šo savu ideju. Un neskatoties, ka tev bija grūti, tu nesaprati, bet tev gribējās tajā idejā ieiet un viņu piepildīt. Tā. Viņš brīžiem bija ļoti nežēlīgs, bet tajā pašā laikā viņš varēja tev pēc 5 minūtēm pienākt klāt un mierīgi aprunāties. Viņš saka, tā. Ne, viņš varēja būt reizēm riebīgs. Viņš varēja pasaka kaut ko tādu, ka tev, ja. Viņā sadzīvoja 2 cilvēki. Viņā bija radnošais, un viņā bija arī kaut kāda viņa kompleksa pasaule, kuru varbūt viņš mēģināja kaut kā arī savās izrādēs ielikt iekšā, tikai viņam saprotamā veidā. Jā, bet viņš mācīja šo ģimeni veidot. Es atceros Hamilkāra kungu, kā viņš mums tur viss savie, mums tādi grandi bija pretī, ja, un ka mēs visi tur runājām mierīgi. Mēs jau vairāk kā pusotras stundas esam runājuši. Viss ir ļoti interesanti. Un neviens lieta. Gājis ir, varbūt jums arī kādi jautājumi, ja? Es vēl gribēju vienu mazu epizodu pie Irīnas pastāstīt. Viņa bija ne tikai laba aktrise un arī laba pedagoģe, bet viņa bija arī ļoti interesanti kā sieviete. Kā tu zini? Viņš zina. Nē, tas romāns, kāpēc viņa aizgāja no fakultātes, nebija ar mani sakarā, bet... Neskaties ar mani. Tas nebija ar tevi. Freibergs iestudēja cietsirdīgās spēles, un man tur bija uzticēta tāda doktora ģeologa loma, jā, un Maigi mums tur spēlēja, jā, forši, un viņš bija uzticējis manas neuzticīgās sievas lomu 2 aktrisēm, Rasmai Gārnai un Irīnai Tomsonai.
Un viens no tiem skatiem, kad viņi tā kā atvadās no manis un atzīstās, ka viņi man krāpja un ies prom, un tad tai skatu beidzās ar atvadu skūpstu. Tad mēs ar Rasmu Garnu esam uz skatuves, un tagad tas notiek, mēs tur sakampušies tur un ar to it kā tam skatam būtu jābeidzās. Un skatuve ir uz sadalīt divās daļās. Viena daļa ir Maskava un otra tā Taiga, tā Sibīrija, kur noteikti tas skūps, un viņi uz ripas, Viņai būtu jābrauc prom, bet viņi nebrauc. Tas mēģinājums kaut kāds ģenerāli mēģinājums. Un mēs tur salipuši tā, un beigās stūri iznāk tas ripas griezējs. Konrāds un saka, kad griezt? Un tas, Freibergs saka, es nezinu, pēc izjūtas, labi, noskaiti 1, 2, 3, 4 un griez, Tā brīdī zālē pieceļās Tomsona Irīna un saka, Konrād, kad es to lomu spēlēšu, griez pēc 10. Tā jau anekdote. Tā ir anekdote jau. Jau ir anekdote. Es gadījumu gribu pastāstīt. Tā kā ir Jāņa, mēs arī spēlēsim skroderdienas. Es gribu pastāstīt to, kā es šajās skroderdienās Antonijai, kā sakot, ievilku vienu jaunu sižeta stīgu. Antonija tajā laikā spēlēja Velta līniju, tas bija viņas jubilejas vakars. Es biju vēl students, man uzaicināja piedalīties masu skatos. Es uzēju garderobē, tur uzliku 2 kostīmi, viens tāds skaists, viens tāds tā kā kalpiem. Es, protams, valku skaistumu. Jau sākās izrādes sākums, es noju lejā, man saka, to tu esi uzvilcis. Es saku, šitas ir bagātajiem radiem Jāņa skatā. Tev sākumais kalps, tev vajag to pirmo kostīmu. Es tagad skrienu augšā, uzvilku to pirmo kostīmu, noskrienu lejā, izrāde ir sākusi. Bez manis. Tā dekorācija ir tā noslēgta, Es domāju, kā lai es tiek virsū, man taču jātiek virsū kaut kādā veidā. Un tad es tiek atceru, šitas ir Veltas līnijas jubilejas izrāde, tad, kad parasti tas jubilērs iziet ārā, tad viss aplaudē un pieceļas kājās, būs pauze, un es pa durviem plēnām ielidīšu. Un tā es arī daru, un līnija iziet, viss aplaudē, un es viņai aiz muguras, viņa ir pavērts durvis, un viss tā tauta tur sēž tā lielā krāsnes, un tā ar to malu tā, un apsēžos to krāsnu. No tās pašas izcēl. Un Jakovļevs ar ģirtiņu arī bija tautā tajā laikā, tie tu ģirti. Es saku, kāpēc jūs smēties? Viņš saka, mēs to vēlāk pateiksim. Un pēc tam viņš iedomājas situāciju. Viņš saka, iznāk saimniece, un pēkšņi pavērs durvis, un viens tāds nosārts jauns čalis. Gar malu nosārts. Ir skaidrs, ko viņa darījis vēl pirms Vai, cik daudz visādi notikumi bijuši uz skatuves, tomēr Un man neaizmirstams arī viens notikums, tas būtībā pārvērtās par anekdoti. Mums bija tāda stārķa matemātika. Ansona Luga. Luga bija pašvaka, un Tūkublinskas arī taisīja. Mēs bijām izbraukumos, mēs esam ļoti daudz komandējumos, bijām ar to izrādi, un visi jau zināja tekstus un tā tālāk, bet tā izrāde bija tik stulba. Un tad mēs sākam mākstīties vienkārši un izrādē. Pēkšņi Feldmana Maruta uzvelk degunu, un viņi nevar tekstu parunāt. Man ir dialogs ar viņu. Un viņi nevar parunāt un smējās. Es saku, tu gribēji to teikt, to. Viņi Es saku, to gribēji to un to. Būtībā visus tekstus es norunāju viņas vietā. Un tad nākošā, kā sakot, tāda ČP iznāca, kad mēs atgriezāmies no komandējumiem Rīgā. Un mums agrāk bija suflieru būde. Un suflieru būde bija pašā priekšplānā, proscenijā, un tur sēdēja sufliera, kas bija izbijusi aktrise, kā viņiem bija uzvārds, Arai Zente, Un viņa vienmēr kritizēja aktrises
kuras ne tā spēlēja viņu prāti, ja? Tad viņi no būdas kaut ko izteica, kaut kādus komentus. Nu, un tagad notiek izrāde, un mums ir tā, ka skatuvs ir tā kā kafejnīca. Ir kaut kādi 4-5 galdiņi, Antra Lietskalniņa, Eleonora Dūda spēlē, nu tādas prominentas aktrises, Feldmana Maruta. Un tagad es esmu tādā pašā centrā, un man ir monologs. Es spēlēju vēl tādu ļoti skaistu cacu, vienmēr sakot, ja? Un es paņēmu vai nu kūku vai saldējumu, un tanī brīdī, tanī monologu laikā es tā kā ēdu to saldējumu vai kūku. Un pēkšņi es atgriežos un es saprotu Latvijā, tas ir Rīgā atgriežoties, man melnais. Pirmo reizi mūžā, 46 gadus es nostrādēju teātrī, un man bija pirmo reizi melnais. Nu tā, ka es nevaru saprast, kur es atrodos un kas man ir jārunā. Un ārāji sēž. Un ārāji sēž pašā priekšā, un es tā kā to saldējumu taisu vaļā un eju pie viņas tuvāk. Meitenes jau sāk ķiķināt, viņas priekšlānās sēž, viņas redz, ka viņa sēž šitā rokas salikusi un eksemplārs ir aizvērts viņai. Viņa sēž, es pieeju klāt, es jau ar kāju tā kā uzsita, tā kā ieklepojos un paskatos uz viņu un tad pēkšņi atskan no tās būdas. Cik ilgi tu ēdīsi to saldējumu? Runā beidzot tekstu. Viss, ārprāts tas bija. Tad man momentāli atlec viss vaļā un varēja atcerēties. Jā. Tā, mēs esam tā kā jauku laiku jau pavadījuši. Es domāju, ka tā kā mēs arī tā kā nokļūt. Tad tā kā pirmie 2 jautājumi bija tādi. Ja? Tad kas tad ir tā vērtība, ka jūs esat kļuvuši par beiguši šo fakultāti? Kur ir tā vērtība? Es varu teikt, pat cik es teātrī neesmu spēlējis, varu teikt nevienu dienu. Vienīgā man visa kursa. Tādu, ko tu dari? Tā bija liktenis bija lēms, bet ļoti labi, jūs jau teicu, ka es nemaz negribēju faktiski būt. Bet, viss tas, ko es darīju, teiksim, es strādāju kultūras namos, es pēc tam, pēc 90. gadu uztaisīju savu uzņēmumu, izdevu grāmatas, nodibināju 5 veikals un visu kaut ko. Es jums teikšu, tas, ko es iemācījos fakultātā, drosme, tā nebaidīšanās, iet, runāt. Vienīgais viens trakums man bija izglītības ministrijā, es atceros, mēs noslēdzām vienu līgumu ar to vienu vadītāju, un es saku, dodiet ķepu. Un tas gāja visu ceļu mājās, domāju, idioti, ko tu dari? Tu kur atrodies? Ja? Es dodiet ķepu, jā. Aktrise, tāpēc aktrise. Tās bija šausmas, jā, bet principā, jā, ļoti labi, paldies, ka man tas liktenis tā bija lēņas, ka es tur tomēr pabeidzu to fakultātu. Es esmu cilvēks, kuram tiešām nekur nav nekādas problēmas aiziet, sarunāt. Labs atrisinājums šim manam jautājumam. Cilvēks, kas nav strādājis teātrī. Pārējie, jums katram ir savs un esat savā reizē kaut ko teikuši jau kādās publikācijās vai kā, bet katrā ziņā, vai mēs varam apgalvot, ka tomēr profesijai tās studijas tomēr ļoti daudz iedevs. Mēs sakam tā, nē, nav, bet tomēr iedevs. Jānītis grib. Viņš arī nav bijis teātrī. Nē, es gribēju pateikt, ka liela nozīme tam, ka mums bija pedagogi personības. Un jebkurš no viņiem bija izcila personība. Vai tas bija runas pedagogs, vai tas bija paukošanās pedagogs, vai tas bija kustības, cukānos. Jebkurš šis laiks ir pelēcīga laika. Šajā laikā es neredzu personības. Vēl var tikai atgādināt, piedot vienu lietu, kad labākie prezidenti uz pasaules ir bijis Reigans un tagad ir Zeļenskis. Jā, vispār pedagoģijai ļoti liela nozīme. Teiksim, mēs bieži skatāmies, teiksim... Es vēl pagājušies vēl visu. Vēl visu čiek. Nē, mēs bieži skatāmies, tagad ļoti bieži, nezinu, ko aktieris runā. Neiet pāri rampai, ja? Esiet kā pieņemam. Un kas ir vainīgs? Ne jau aktieri. Būtībā tā ir pedagoģijas vaina.
Un to, ka mums bija kolosāli pedagoģi, mums bija Bormana runas pedagoģi, ja? Mums bija ļoti daudz labi runas pedagoģi. Un tiešām var teikt, kā Jānis saka, mums bija ļoti liels personības. Un tam bija ļoti liela nozīme. Jā, tas, protams, bija, kad man šādā veidā saka, te es saku, jā, bet, nu, Kaspars Notiņš dzird ļoti labi, vai Broka dzird ļoti labi, saprot ļoti labi. Arī jūs nacionālajā... Valentīna Freimani teica tā, savu Šekspīra laikmetu un ārzemju teātru pasniedzot. Viņa teica, man galvenais jūsu galvā kā izkalt caurumus, lai jūs pēc tam dzīvē varētu tos aizpildīt. Tātad viņa iedeva mums virzienu. Jā. Valentīna Freimana, tā ir pieminēšanas vērts, bet šabām viņa mums tādu bagāžu iedeva tais laikos. Mēs skatījāmies tādas filmas. Jūs arī gājāt uz kino? Jā. Protams, tas bija vispār studēšanas laiks, tas bija ļoti interesants, ļoti pilnveidojoši būtībā. Labi, protams, ka mēs ākstījāmies un bija kaut kādas, nu, tādas savas saurupu blēņas un tā tālāk, bet pamatā jau mēs, kā sakot, ļoti daudz ņēmām un guvām. Protams, jā. Tā kā tas ir viens labs laiks un ļoti tīšķi, ka jūs tagad jau arī 50 gadus kopš veikšanas šeit šodien Smīļa zālē esat ieradušies, šo savus viedokļus teikuši, tā kā liels paldies jums. Paldies. Lūdzu, tagad viss tā kā piecelēties, lai būtu tādu kopēju fotogrāfu, uztaisīt fotogrāfu, tā nesēdošu. Vēl ēd sieru. Un tagad es ar Acis. Jā, acis, tas taču ārkārtīgi svarīgi. Acis, vēseles, spogulis. Jābola acis, lūdzu. Jā, viss brīlis. Soliet acis. Brīlis.